Liela viļņošanos sabiedrībā varētu izraisīt izmaiņas izdienas pensiju piešķiršanā. Principus, kam, kad un kāpēc tiek dot iespēju pensionēties agrāk, mēģināts mainīt jau vairāk kārt, bet nesekmīgi. Taču Labklājības ministrija nav atkāpusies no ieceru sistēmu reorganizēt un izstrādājusi jaunu plānu, kas paredz, ka, piemēram, policistu un ugunsdzēsēji varēs doties pensijā 8 gadus vēlāk nekā tagad, bet kultūras darbiniekiem šādas iespējas varētu vairs nebūt. Labklājības ministrija gan uzsver, ka visa šīs izmaiņas vēl ir apspriežamas, skaidroja Laura Vonda. Aktieri, cirka mākslinieki, orķestru dalībnieki un solisti, ugunsdzēsēji, policisti, cietuma darbinieki, robežsargi un karavīri, arī prokurori, tiesneši, korupcijas apkarotāji un diplomāti. Tik raibs ir to ļaužu loks, kas var pensionēties agrāk, piemēram, baletdejotāju gadījumā 38 gadu vecumā, bet aktieri tāpat kā policisti sasniedzot 50 gadu vecumu. Kamēr tie ļaudis, kas nestrādā nevienā no iepriekš minētajām jomām, tikai 62 gadu vecumā. Labklājības ministrijā norāda, tas nav godīgi, tāpēc izdienas pensiju vecums jāpaceļ vidēji par 8 gadiem. Vēl jau vairāk tāpēc, ka prakse rāda, aizejot izdienas pensijā, cilvēki meklē citu darbu. Ir arī tādas struktūras, kur pat 60% nodarbinātība ir pēc izdienas pensijas piešķiršanas, strādājot citā jomā, pat līdzīgā jomā. Nu, tā tad cilvēki ir darbspējīgi, bet nu, šeit ir jāsaprot šī solidaritāte. Tas nozīmē, ka šīs izdienas pensijas maksā tātad šodienas esošie strādājošie. Tāpēc Labklājības ministrija izstrādājusi 3 dažādus risinājumus izdienas pensiju pilnveidošanai, bet plāno lūgt valdībai atbalstīt to, kas paredz no 2016. Gada, piemēram, tiesību sargājošo iestāžu darbiniekiem, pensionēšanās vecumu pakāpeniski paaugstināt līdz 58 gadiem. Iekšlietu ministrijā šādam scenārijam nepiekrīt, norādot, ka tas negatīvi ietekmētu ap 14 000 šīs sistēmas darbinieku. Tās būs ļoti smagas sarunas ar Labklājības ministriju, un arī iekšlietu ministrs ir jau norādījis, ka principā viņš ir ļoti negāciju pilns par šo pirmo variantu, kas nekādā veidā neatbilst esošajai situācijai. Tās sociālās garantijas šobrīd nav ne darbinieku apdrošināšana, ne arī kādas īpašas veselības aprūpes sistēmas. Ir tiešām tikai pamat nepieciešamais kompensējot, ja nu, cilvēki iet bojā negadījumos. Tad tās lietas, ko mēs šobrīd darām, bet nu, izdienas pensijas tā viennozīmīgi, es domāju, bija motivācija cilvēkiem nākt nu, strādāt iekšā sistēmā. Labklājības ministrijas plānā arī paredzēts, ka militāru personām, lai dotos izdienas pensijā, būtu jānodien nevis 20 gadi kā šobrīd, bet 25. Savukārt kultūras darbiniekiem Labklājības ministrijas atbalstītais variants ir visnelabvēlīgākais. Proti cirka māksliniekiem, baletdejotājiem, aktieriem, orķestru dalībniekiem turpmāk iespēja pensionēties agrāk varētu būt liegta vispār. Mēs esam apskatījuši visdažādākās iespējas un tajā nu, vienā no variantiem tātad šīs kategorijas ir izslēgtas ārā, kā es jau minēju, ar pietiekamu šo pārejas periodu, bet tikpat labi nu, šis jautājums ir tālāk diskutējams. Mēs pat labāk uzskatām, ka tam ir nepieciešama padziļināta diskusija arī ar nozari, bet labāk mēs neredzām pamatu, kāpēc būtu nepieciešams atcelt šīs pensijas. Kas ir svarīgs sociālās aizsardzības līdzeklis kultūras jomā strādājošiem. Izdienas pensiju reformu bija plānots izskatīt rīt valsts sekretāra sanāksmē, taču šodien kļuva zināms, ka tas atlikts, lai pirms tam apspriestos ar ministrijām. Piebildīšu, ka Latvijā izdienas pensija saņem 13 000 cilvēku, kam tiek tērēti 27 000 000 latu gadā. Laura Vonda, Ints Ivans, Latvijas televīzija.